Lai sveiktu vienu no Latvijas ilgspēlējošākajām radiostacijām, Radio SVH viņa 15. dzimšanas dienā, ceturtdien Skansas ielas 13. namā ieradās laikraksta diena galvenā redaktore Sarmīta Elerte ar vairākiem kolēģiem no redakcijas. Jaunajās telpās, kur vien pirms pāris dienām pārvākušies radio darboņi, valdīja mierīga gaisotne, un ap šampaniešu glāzēm pulcējās vien daži SVH pārstāvi. Pārējie bija iegrimuši darbos, arī jau devušies gatavoties vakarā paredzētajām lielajām dzimšanas dienas svinībām. Jāni, es tev no sirds apsveicam ar oranžajām, kā jau pienākās tūpītām. Ja tādā jubilejas reizē tu jūti to mīlestību no cilvēkiem, ko viņi nevar noslēpt, tad tas vairs nav banāli. Tad tiešām ir vērts kaut ko darīt, un es ļoti lepojos ar to, ka es tomēr nemainīju savu profesiju. Kādreiz es gribēju būt cirka mākslinieks, es gribēju būt toreiz mīlicis, ja, bet es kļuvu par žurnālistu un bija vērts sagaidīt šo 15. maiju un radio jubilē. Kāpēc man patīk radio SVH? Tā iemesla dēļ, ka šeit ir vairākas radio balses, kas man liekas personības un ar kurām man vienmēr ir interesanti. Godmans, Freds un UFO. Visi tie, kas gadu gaitā iemīļojuši radio SVH, šovakar var doties uz arēnu Rīga, kur ar pamatīgu jandāliņu tiks atzīmēta radiostacijas jubileja. Ballītes sameklētājiem būs iespēja satikt daudz esošās un bijušās radio SVH personības, klausīties, skatīties un baudīt līdz šim vēl neredzētus priekšesumus. Džēna Tamuļēviča, Jānis Balkalnieks, Diena TV.